Re, viss ēters ir te! ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres nosūdījis Krievijas lēmumu atzīt tā dēvēto Donbasa tautas republiku neatkarību un aicinājis Krieviju pilnībā ievērot ANO hartu. Tikmēr Ukraina atzinīgi novērtējusi ASV sankcijas pret Krieviju, kas ir noteiktas kā atbilde uz Krievijas agresiju pret Ukrainu. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis arī paziņojis par rezervistu iesaukšanu armijā, lai paaugstinātu Ukrainas karaspēku gatavību visām iespējamām izmaiņām. Vairāk par esošo situāciju un to, kam gatavojas Ukraina. Mēs jautāsim Latvijas vēstniekam šajā valstī, Ilgviram Pļavam. Labrīt! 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 Kā jūs saviem vārdiem raksturotu to situāciju Ukrainā? Vai tas kopējais visas valsts noskaņojums ir aptuveni līdzsverots, vai tomēr austrumu Ukrainā tas ir, zinām, iemeslu dēļ atšķirīgs? Es teiktu, ka šī apņēmība aizsargāt Ukrainas valsti, Ukrainas valstiskumu un Ukraiņu tautas tiesības politiski izvēlēties savu nākotni un savu virzību, kad viņi tikai pastiprinās Ukrainā. Un pēdējās aptaujas, kas tika publiskotas vakardien, parādīja, ka ir aptuveni 43% no iedzīvotājiem, tas ir nu, cilvēku skaits ziņā milzīgs. Milzīgs daudzums, miljonos mērāms, uzskata, ka nekādā gadījumā nedrīkst piekāpties Krievijas spiedienam, pat tad, ja tas draud ar pilnu mērogu militāru agresiju pret Ukrainu. Ko Krievija ne tikai paziņojas, ka uzskata un atzīst Donecku un Luhansku par neatkarīgām republikām, bet vakar arī šīta formālā atļauja tika dota izmantot valsts bruņotos spēkus ārpus Krievijas teritorijas. Nu, kas nācīm redzot nozīmē, ka spēki tiek izvietoti tur attiecīgi šajās teritorijās. Kādiem tālākajiem scenārijiem pat labam gatavojas Ukraina? Lielais jautājums ir par to, vai tuvākajā brīdī sekos kaut kādu mēģinājumu no Krievijas puses iebrukt dziļāk Ukrainas teritorijā, jeb tas aprobežosies tikai ar šo pašu pasludināto un Krievijas tagad atzīto Luganskas un Doņeckas valstisko veidojumu nu, faktiskajām esošajām teritorijām, kas neatrodas Ukrainas valdības spēku kontrolē. Un tas jautājums, vai tas apstājās šobrīd tur, ja tomēr būs kaut kādi mēģinājumi virzīties dziļāk Ukrainas teritorijā, un viens mēģinājums varētu būt ieņemt pilnībā šos te Luhanskas un Doņeckas nu, apgabalu robežas dziļāk Ukrainas teritorijā. Tā kā tas ir patreiz šobrīd nu, centrālais jautājums. Bet Ukraiņa, protams, visu šos scenārijus apsver un arī rūpīgi tiem gatavojās. Tas viņiem nav nekas jauns, karš Ukrainā turpinās jau 8 gadus. Atsimredzot arī Eiropa un citas rietumu valstis domā un svēr, cik lielā mērā tās sankcijas, par ko pašlaik gan tiek diskutēts par nākamajiem soļiem, gan pirmajiem, kas jau ir noteikti, kā tas varēs mainīt šo notikumu gaitu, vai tas ietekmēs, neietekmēs arī Krievijas prezidentu un vispār arī Krievijas spēku virzību un šos lēmumus. Kā savukārt Ukrainā vērtē to, kas jau pašlaik no rietumvalstu puses ir izdarīts? Es domāju, ne tikai vārdos pasakot, bet ieviešot arī pirmās sankcijas, kā šo vērtē Ukrainā? Jā. Katrā ziņā sankcijas darbojās. Tas viennozīmīgi to atzīst arī Ukrainas puses. Bet viņi arī saprot, ka tam nav momentāns efekts, tam ir ilgtermiņa iedarbība, bet katrā ziņā tas ļoti negatīvi ietekmēs Krieviju un Krievijas militāro mašinēriju. Līdzšinējās sankcijas, kas jau ieviestas, bija arī to efektu mēs jau varam redzēt, teiksim, tas ir nobremzējis dažādas militārās programmas Krievijā viņa implementāciju un teiksim, šīs te papildus sankcijas katrā ziņā būs vēl negatīvs efekts Krievijai ekonomiski, un arī tam būs iespaids uz Krievijas militāro sektoru, bet tas ir ilgtermiņa ietekme. Bet katrā ziņā Ukraina to vērtē ļoti, ļoti pozitīvi. Nav tā, ka gaidīja vairāk? Nē, es domāju, grūti pāragri par to teikt, un vēl jau arī mēs nezinām šo te pilno apjomu. Tas mainīsies atkarībā no šīs te spriedzes, no šīs te situācijas, atkarībā no tā, kādus soļus spers Krievija. Un izvēle, protams, ir Krievijas pusē vai vērst plašumā šo te militāro agresiju, vai tas būs atklāts karš, lielamēro karš Eiropā, un tad atbildība par to, protams, būs uz Krieviju.
Ārlietu ministri jau kādu laiciņu atpakaļ mudināja Latvijas valsts piedarīgos, nu, ja vien nav pavisam kritiska nepieciešamība nedoties uz Ukrainu un arī pēc iespējas ātrāk pamest Ukrainu, kāda ir jūsu rīcībā esošā informācija, cik pat laban Latvijas valsts piedarīgo atrodas Ukrainā? Mums pēc statistikas ir aptuveni 900 Latvijas valsts piedarīgo Ukrainā. Reģistrējušies konsulārajā reģistrā ir daudz mazāks skaits. Tas, ko viņi dara šobrīd Latvijas valsts piedarīgie, ir pastiprināt interesi par, nu, par dokumentu saviešanu kārtībā, lai pasis nav ar iztecējušiem derīgumu termiņiem un cita veida dokumentācija. Šobrīd satiksme ar Ukrainu, gan gaisa satiksme, gan arī pa savu zemi, autobusu satiksme, viņa normāli darbojās, cilvēki var braukt ārā no Ukrainas un braukt iekšā Ukrainā. Tā kā tur šobrīd Latvijas valsts iestāžu palīdzību nekāda nav vajadzīga. Nu, ja situācija mainīsies, tad mēs atbilstoši reaģēsim. Kā ar savukārt jūsu pašu, es domāju, vēstniecības korpusa un ar jūsu pašu tieši darbu, vai arī jūtaties pietiekami gan droši, gan stabili, arī konkrēti Kijevā un nav plānots nekādā veidā mainīt atrašanās vietu? Latvijas vēstniecība, tāpat kā pārējo Eiropas Savienības dalību valstu vēstniecības, turpina darbu Kijevā pilnā apmērā. Šeit ir arī Eiropas Savienības delegācija, kas ir arī savu veidu vēstniecība. Tā kā darbība šeit turpinās, nu, protams, kad saspringtākā režīmā, no Eiropas Savienības valstīm šķiet, ka vēstniecība uz Ļuvovu ir pārcēlis tikai Nīderlande. Bet dažas vēstniecības, protams, sūta konsulāros darbiniekus uz Ļuvovu arī gadījumā, ja tur ir kaut kādas problēmas ar satiksmi pār robežai, tad viņi var sniegt palīdzību. Bet Latvijas konsulārais dienests un viss koncentrēts ir galvaspilsētā pašlāk, ja? Šobrīd, jā. Un Kijeva ir Ukrainas galvaspilsēta. Visas valdības iestādes ir šeit, prezidents, parlaments ir šeit. Darboties kaut kur citur ārpus Kijevas ir praktiski neiespējami un pildot pilnamēr vēstniecības pienākumus un funkcijas.